Vai jūs zināt, ka pilsētā ir izvietotas kameras video? Nezinu, man viņas nav vajadzīgas, arī neinteresējos. Bet tā kā tas nemaina, jums jūs pēc būtības tāpat pietiekami labi jūtaties uz ielas? Es jūtos labi. Ogrēnēte Marta ikdienā visbiežāk dodas uz pilsētas centru. Rūpējoties par savu drošību, kundze cenšas no mājas neiziet tumsā. Iestājoties rudenim, cilvēki kļūst piesardzīgāki. Kamēr daļa steidz iegādāties atstarotājus un izvairīties no tumšām ielām, ir tādi, kas pilsētā jūtas droši un pasargāti. Не страшно вам ночью, а нет, вечером? А почему? Нет, не страшно. Здесь освещение хорошее. Все это хорошо, да? Ночью нормально, да. Uz pilsētas ielās jūs jūtaties droši? Jā. Nu tā ne visā, jo tur ļoti daudz staigā narkomāni. Narkomāni staigā daudz, ja? Un tad līdz ar to ir tā bailīgāk vakaros tieši staigā? Jā, bailīgāk. Divu gadu garumā kopš ogrēniešu labie un sliktie darbi tiek reģistrēti video materiālos, drošības līmenis pilsētā audzis. Lai gan skeptiķi kameru vietās joprojām vēlētos redzēt patrulējošas kārtības uzturētājus, ikdienas darbs pierāda. Ar safilmēto materiālu palīdzību valsts, pašvaldības un ceļu policija ir pie taisnības saukusi nevienu vien pārkāpēju. Ir pārkāpumi, kuru atklāšanu tātad ir veicinājuši šie te arī video kamera uzņemtie kadri. Esam vairāk kārt pagājušo gadu arī palīdzējuši valsts policijai ar vienu vai otru noziedzīgu nodarījumu atklāšanu. Nu, šogad konkrēts piemērs esam arī palīdzējuši ceļu policijai, kur arī griezās pie mums, lūdza, teiksim, palīdzēt. Plānojot 50 kameru uzstādīšanu pilsētas sarkanajos punktos, pamata sistēmē likt jau 2008. Gadā. Lielos plānus šobrīd krasi mainīs taupības režīms, tomēr darbi pie drošības sistēmas izveides turpinās. Nākamgad augustnodi pašvaldība finansējumu plāno piešķirt ne tikai jaunu kameru iegādēji. Kameras tā ir viena lieta, bet ir vajadzīgs dienas, kas apstrādā to informāciju. Un lielākā problēma ir tieši par šo te, nu, rast papildus darbvietas, rast papildus atalgojumu cilvēkiem, kas varētu apstrādāt šo informāciju. Jo kādam tās kameras ir jāskatās un kādam ir jāapsako, kas tur notiek. Vairāk kameru pie skolām un bērnu dārziem. Novērot līkā tilta apkārtni, kas vasaras laikā cietis no vairākiem vandāļu uzbrukumiem. Tā tuvākās nākotnes plānos dalās ogrušnoda pašvaldības policija. Ja atļaus līdzekļi, jau nākamgad tiks iegādāta pārvietojamā kamera, kas kārtības sargiem pie atbildības ļaus saukt meža piemēslotājus. Dāca Tribocka, Zanta Treško, Ogrušu televīzija.